Re, viss ēters ir te! Es rakstu to, ko es zinu, un vienīgais, ko es zinu, tas ir tas, kas ar maniem ir noticis. Un tā. Un, es vienkārši kaut kā cenšos arī apzināties pats sevi ar to. Izdevniecības Aminorī klajā laistajā romānā Nemodernās slampes meitenes Rihards Bargais apraksta savas dzīves epizodes un satiktos cilvēkus. Daļa no tiem atceļojuši no rakstnieka iepriekšējiem diviem prozas darbiem. Neprognozējams situācijas uz dzīves ainiņas, paziņu dialogi, kas drīzāk aicina pasmaidīt par cilvēka dabu. Un tomēr tās nav anekdotes. Te ir paņemts labākais no tenkām, labākais no plikajiem rukšiem. Te ir sarakstīts ļoti daudz, kas klāt, un tas viss ir pārstrādāts. Un tur ir tādas vietas, no kurām, kas nemaz nav jautras. Man ir brīžiem ir tā, kad es tā... Es domāju vispār... Cilvēki lasīs, viņi tiks līdz tai nodaļai, un tad viņi diez vai vispār gribēs vairs tālāk lasīt. Aprakstot cilvēkus, Rihards Bargais nevienmēr ir komplimentārs, citreiz ironiski diplomātisks. Viņš atzīst, ka, atklājot kaut arī senus, bet patiesus notikumus, aizdomājas par tajos iesaistītajām personām. Tur ir par maniem vecākiem, tur ir par maniem draugiem, tur ir arī par, varbūt par cilvēkiem, kas man ir pāri darījuši, it kā... Nu, cik nu pieaugušais pieaugušajiem var darīt pāri, ja. Bet es, teiksim, cilvēkus, kad viņi ir tādās nekomplimentārās situācijās, es viņus rakstu zem segvārdiem. Es nerakstu arī īstajiem vārdiem. Romāna autors uzsver, ka mēs visi dzīvojam sava veida nomalē, ko nosacīti var simbolizēt ar rakstniekam labi pazīstamo slampes ciemu. Tādēļ arī visi aprakstītie personāži, ieskaitot pašu Rihardu Bargo, ir nemodernas slampes meitenes. Es viņos redzu to kaut ko tādu īpašu. Paši galvenie cilvēki viņi nekad nav bijuši centrā. Viņi varbūt kaut kad uz mirklīti ir bijuši un uzspīdējuši, un pēc tam viņi ir pakrituši. Un tagad viņi ir bēdīgā ļoti situācijā. Ja? Kā nu kurš aiziet pa to dzīvi, bet... Bet man likās, ka man ir jāuzraksta tieši par viņiem, jo tie ir mani cilvēki. Jānis Lācis, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.